Čau! Čau! Klausies, tur baigākās sienas, tur ir nu, tādas ritīgi nesmukas. Ir kaut kādi risinājumi tām visām lietām? Nu, faktiski šobrīd diezgan aktuāli šie jautājumi par fasāžu siltumizolāciju. Tas kopumā, principā, nevis tikai apvieno to, ka mēs tās fasādes dabūnam skaistākas, bet mums arī uzlabojās energoefektivitātes rādītāji. Un līdz ar to mēs varam panākt divi vienā. Mēs varam panākt skaistu, un mēs varam energoefektīvu fasādu dabūt. Tas, principā, ir vesels komplekss, vesels pīrāgs no vairākām sastāvdaļām. Kā mēs zinām, mašīna mums arī nesastāv tikai no virsbūves, riteņiem un stūras, viņa nebrauks. Ir jābūt kaut kādām vairākām detaļām, kas to savieno. Jābūt līdzīgi, pīrāgiem. Jābūt ir pīrāgiem. Es tev tūlīt parādīšu, kāds tas pīrādziņš izskatās. Ir sietiņš. Kas tās tāds ir pavies? Ir armējošais slānis, ir virsējais slānis, bet ir viena vēl ļoti būtiska nianse, ir šie aksesuāri, kas varbūt aksesuāri. Kopīgajā budžetā sastāda maksimums 7%, bet ko bieži vien cilvēki, teiksim, neņem vērā. Tūlīt es tev, Ansi, parādīšu šo kastīti, kur ir paraudziņa no šiem aksesuāriem, kas ir šis svarīgais elements, kas sajož šo sistēmu visu kopā. Un lūk ir šī maģiskā kastīte, kurā sastāv visi svarīgāko elementu paraugi. Oh. O, jā. Man pirmais mirklis bija Ansis tāds pats. Es ieraudzīju un es biju šokā, vai tiešām tas viss ir nepieciešams. Ejam pie Aleksandra. Viņam ir labs stends, kurā bišķiņ saprotamākā veidā parādīts, kā šie profili strādā dabā. Pirmais, kas man liekas, o, kas tas? Šis ir domāts, kā šeit ir parādīts deformācija šo. Ir divas ēkas un viņas ir paredzētas vienlaicīgi siltināt. Pie nelielām kustībām neveidosies šie plaisājumi defekti. Stūra elements. Klasiski visi stūra elementi ir taisnā leņķī 90. Nians viena, ne visas vecās ēkas ir perfekti taisnā leņķī. Tad ir šie te profīla elementi, kas ir kustīgi. Mēs viņu faktiski varam pielāgot sev vajadzīgajam leņķim. Vēl laba lieta ir šie logu profīli. Jo durvis mēs virinam, viņām visu laiku notiek šī vibrācija, tas līdzīgi ir logiem. Līdz ar to mums ir šie 3D profīlīši saucās, kuri uz sevi paņem šo kustību. Šis saucās logu un durju ailēm augšējais profils. Aleksandr, tev būs vēl nedaudz jāpamokās. Šeit viņš ir redzams darbībā. Tātad, ja mums ir nokrišņi lietus, kas nāk uz fasādes, šis ūdens viss stek nost un par lāseni viņš notek uz zemes, nevis aizlokās, kā viņi mēdz uz šīm te plaknēm, kas ir pakļautas pēc tam diezgan lielam mitrumam. Jā, nu lieliski visiem dzīves gadījumiem tieši tā kas principā, bija. Principā, jā, katrs gadījums ir individuāli un tāpēc, teiksim, mums ir speciālisti, kam ir konsultācijas ar prieku palīdz pielasīt katram projektam individuāli. Un nians tāda, ka Kaprols ir viens no tiem retajiem uzņēmumiem, kuram tiešām ir certificēts visi šie elementi. Tā kā tas ir tāds, tā kā garants un pasūtītājiem, kad ja viņš paņem no viena ražotāja, nevis saliek Frankensteinu no dažādiem elementiem, tad tas ir garantija, teiksim, ka šī gadu sistēma tiešām kalpos tos gadus 10, 20 un 30. Aleksandrs mums ir nedaudz atpūties, un tagad viņš jau parādīs, kāda ir pilna izmēra šiem te mini paraudziņu pilnās versijas. Tas uzraksts tāds smuks. Būvuzraugam kontrolējot būvu procesā, viņš vismaz var ļoti labi redzēt. Būvuzraugs var nenākt nemaz iekšā. Jā, viņš var ar binokli pastīties un redzēt, kad visur ir šie sieti ar kaparolu. Tas tā kā dod viņam šo drošības garantu, kad celtnieki tiešām strādā tā, kā ir apņēmušies darīt. Ejam, Ants, es tev parādīšu, kā puišs strādā realitātei būvobjektā. Ir zilonis, tātad ir pareizais. Šeit puiši jau ir normējuši. Vietām vēl var redzēt, kur ir stiprinājumi vatei. Šeit var redzēt šo lāseni. Un tieši mums lieliski šobrīd kaut kāds lietus tek, un par to lāseni visi šīs pilas tek nost, nevis pavirzās apakšā šīs horizontālajās lietās. Es nezinu, vai tikai mums ar producentu, vai arī Kristīnei, bet ik pa brīdim filmējot šo sižetu, mums parādījās krāsains zilonis. Kāda vieta tev sapņos un arī realitātē bieži rādās krāsaini zilonīši? Kā ir? Es mēģinu viņus šo radīšanos, kā saka, ierobežot darba laika zonā, bet, teiksim, tas zilonīts ir diezgan fifīgs, un ja viņš parādās kādreiz pa nakti, tas stresu nerada.